Bībelē ir teikts, ka ticība nāk no Dieva vārda dzirdēšanas. Tāpēc, klausoties šo audio ierakstu, kas balstīts uz Bībeles raksturvietām, tu apzināti koncentrēsies uz Jēzu Kristu, ceļot savu ticību. Salauz melu važas, ar kurām pretinieks ir centies tevi sasaistīt, un atgādini sev vēl un vēl par patiesību, par to, ko par tevi saka tavs Dievs, Jēzus Kristus. Dievs tevi mīl ar mūžīgu mīlestību, un tādēļ Viņš pret tevi tik uzticīgi ir saglabājis savu žēlastību. Dievs savu mīlestību uz tevi parāda ne tikai ar vārdiem, bet ar to, ka Kristus par tevi ir mīris, ka tu vēl biji grēcinieks. Vienmēr atceries, ka Viņš radīja tavs īkstis un veidoja tevi. Viņš ir tas, kas piešķīra tev ķermeni mātes miesās. Esi pateicīgs, ka esi tik brīnišķīgi radīts. Brīnišķīgi ir Dieva darbi, un tava dvēsele to labi zina. Tavs būtnes veidojums nebija apslēpts no Dieva, ka tu slepenībā tika radīts, zemes dziļumos veidots. Dieva acis tevi redzēja, kā vēl bezmiesas iedīgli, un viņa grāmatā bija rakstītas visas tavas dienas jau noteiktas, ka to vēl nebija it nevienas. Tu esi ļoti dārgs Dieva acīs, un Viņš tevi ļoti mīl. Nekas tevi nespēj šķirt no Dieva mīlestības. Es esmu pārliecināts, ka ne nāve, ne dzīve, ne eņģeļi, ne varas, ne tagadne, ne nākotne, ne spēki, ne augstumi, ne dziļumi, ne cita kāda radīta lieta tevi nevarēs šķirt no Dieva mīlestības, kas atklājusies Kristu Jēzu, mūsu Kungā. Vienmēr atceries, ka tu vairs neesi tas, kas tu biji. Tu līdz ar Kristu esi sists krustā, bet nu vairs nedzīvo tu, bet tevī dzīvo Kristus. Bet cik tagad tu dzīvo miesā, tu dzīvo ticībā uz Dieva dēlu, kas tevi ir mīlējis un nodevies par tevi. Viņš ir žēlstības pilns. Viņš nedara tev pēc taviem grēkiem un neatmaksā tev pēc taviem noziegumiem. Jo cik augstu ir debesis pār zemi, tik liela ir viņa žēlastība pret tiem, kas viņu bīstas. Cik tālu ir rīti no vakariem, tik tālu viņš atliek tavus pārkāpumus nos no tevis. Slava mūsu Kungam! Tu esi brīvs, ja tu esi Kristū, tu esi jauns radījums. Kas bijis ir pagājis, redzi, viss ir tapis jauns. Nešaubies, ja nu dēls tevi ir darījis brīvu, tad tu patiesi esi brīvs. Tas kungs ir gars, un kur tā kunga gars, tur ir brīvība. Bet mēs visi atskatām sejām spoguļodamies tā kunga spožumā, topam pārvērsti viņa paša līdzībā no spožuma uz spožumu. To dara tā kunga gars. Tu esi Dieva mīlēts, un tu esi viņa bērns. Redzi, kādu mīlestību Tēvs tev ir parādījis, ka tu tiec saukts par Dieva bērnu, un tu tāds arī esi. Pasaule tevi neatzīst, tāpēc, ka tā viņu nav atzinusi. Tagad tu esi Dieva bērns, un vēl nav atklājies, kas tu būsi. Bet zini, tad, kad tas atklāsies, tu būsi līdzīgs viņam, jo redzēsi viņu, kāds viņš ir. Halleluja! Slava Dievam! Tu esi vērtīgs Dieva acīs, jo esi radīts viņa līdzībā. Dievs radīja cilvēku pēc sava tēla un līdzības. Pēc sava tēla viņš to radīja. Vīrieti un sievieti viņš radīja. Vai 5 virbuļus nepārdod par 2 ārtavām, un neviens no tiem nav aizmirsts Dieva priekšā? Tāpat arī tavi visi galvas mati ir saskaitīti. Nebīsties, tu esi vairāk vērts nekā daudz virbuļu. Paldies Tev par to, Jēzu! Paldies par Tavu žēlastību, Kungs! Draugs, vienmēr atceries, ka tu esi glābts ticībā uz Jēzu, nevis tāpēc, ka tu to būtu nopelnījis. Dievs, bagāts būdams žēlastībā, savā lielajā mīlestībā, ar ko viņš mūs ir mīlējis, arī tevi,
kas savos pārkāpumos bija mīris, darījis dzīvu līdz ar Kristu. Žēlastībā tu esi izglābts. Tu no žēlastības esi pestīts ticībā, un tas nav no tevis. Tā ir Dieva dāvana. Nelielies ar darbiem, jo tu esi viņa darbs Kristu Jēzu, radīts labiem darbiem, kurus Dievs iepriekš sagatavojis, lai tu tajos dzīvotu. Tu esi glābts žēlastībā. Tevī dzīvo Dieva gars, tas pats gars, kas Jēzu piecēla no mirušajiem, dzīvo tevī. Un ja tevī mājo tas gars, kas Jēzu uzmodinājis no miroņiem, tad viņš, kas Kristu Jēzu uzmodinājis no miroņiem, arī tavas mirstīgās miesas darīs dzīves ar savu garu, kas ir tevī. Tu esi Dieva mīlēts un izredzēts. Ne tu Dievu esi izredzējis, bet Dievs ir izredzējis tevi un nolicis, ka tu ej un nes augļus, un tavi augļi paliek, jo visu, ko tu tēvam lūgsi Jēzus vārdā, viņš tev dos. Paldies tev, Tēvs! Paldies tev, Jēzu! Zini, tu nekad neesi viens, jo Jēzus vienmēr ir tepat tev līdzās. Nebīsties, jo Dievs ir ar tevi. Neatkāpies, jo Jēzus ir tavs Dievs. Viņš tevi stiprina, viņš tev palīdz, viņš tevi uztur ar savas taisnības labo roku. Esi stiprs un drošs. Nebīsties un nebaiļojies, jo tas Kungs tavs Dievs ir visur ar tevi, kurp vien tu iesi. Atceries vienmēr šo. Dievs tik ļoti ir mīlējis pasauli, ka viņš deva savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Dievs savu dēlu nav sūtījis pasaulē, lai tas pasauli tiesātu, bet lai pasaule caur viņu tiktu glābta. Ja tu tici Jēzum, tu netiksi tiesāts, bet tie, kas netic, ir jau spriedumu dabūjuši, tāpēc, ka tie nav ticējuši Dieva vienpiedzimušā dēla vārdam. Grēka alga ir nāve, bet Dieva balva ir mūžīgā dzīve Kristu Jēzu mūsu Kungā. Tu esi atpirkts un tagad pieder Dievam. Tu zini, ka esi atpirkts ne ar iznīcīgām lietām, sudrabu vai zeltu no savas aplamās un tēviem mantotās dzīves, bet ar Kristus, šī bezvainīgā un nevainojamā jēra, dārgajām asinīm. Dievs ir tavs sargs. Viņš tevi pasargās un uzturēs pie dzīvības. Viņš ir uzticams. Viņš tevi darīs stipru un pasargās no ļauna. Kad tev jāsteigā ciešanās, Dievs uztur tev dzīvību. Viņš izstiepš savu roku pret tev ienaidnieku dusmām, un viņa labā roka tev palīdz un vienmēr palīdzēs. Viņš ir tavs patvērums, tavs labais gans. Paldies tev, Jēzu! Paldies tev! Viņš ir tavs aizstāvis, un ja tu krīti grēkā, tad tev ir aizstāvis Tēva priekšā. Jēzus Kristus, kas ir taisns. Viņš tevi sauc par savu draugu, un zini, ka nevienam nav lielākas mīlestības kā šī, ja kāds savu dzīvību nodod par saviem draugiem, un Jēzus atdeva savu dzīvību par tevi, lai tu varētu būt brīvs, nolikdams visu smagumu un grēku, kas tīnas ap tevi. Esi uzticams viņam, pildi viņa baušļus, jo šī ir Dieva mīlestība, ka turam viņa baušļus, un viņa baušļi nav grūti. Mīli Dievu un savu tuvāko mīli kā sevi pašu. Zini, mīlestība tuvākajam ļaunu nedara. Tātad bauslības piepildījums ir mīlestība. Mēs esam atzinuši un ticam mīlestībai, kas Dievam ir uz mums. Dievs ir mīlestība, un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā, un Dievs viņā. Paliec mīlestībā, paliec Dievā.